Čau visiem! Šī video es jums vēlos parādīt, kā es pinu savus matus, kādas frizūras es taisu. Nu tātad šodien es filmēju video, kurā es jums parādīšu dažādas matu frizūras. Un Instagramā es biju ielikusi bildi arī, un tur bija copi man. Un jūs ļoti daudz meitenes rakstījāt, kā Brenta uztaisīja to copi. Un tad arī šī video es arī parādīšu to un vēl dažas frizūras. Vispār, cik es sevi atceros, pārsvarā es esmu vienmēr gājusi ar izlaistiem matiem. Un pirmajā, otrajā klasītē, kad mamma no rīta pina frizūras, tad pēc pirmās stundas es uzreiz izjaucu matus un staigāju ar vaļā. Jo, kaut kā, es nezinu, laikam man nav patikuši sapīti mati, lai gan tagad es skatos tām meitenēm, kas pina matus un abrīnoju. Kaut kā pat es tagad esmu tikai sākusi trenēties, taisīt frizūras. Jo agrāk es to ļoti reti, ka taisīju varbūt asti, es esmu bizis apinu, un tās ir arī visas manas frizūras. Bet tagad es mēģinu, teiksim, skatos YouTube kaut kādus video, vai arī Facebookā, kur kāds dalās ar kaut kādām matu frizūrām, un tad cenšos to atkārtot. Un tā kā šī video es jums parādīšu, ko es esmu iemācījusies. Gribu pateikt to, ka šīs frizūras ir arī, manuprāt, ļoti vieglas, tā kā es noteikti domāju, ka jūs varēsiet to atkārtot. Un kā saka, mati ir meitenes rota un tam es piekrītu. Man liekas, meitenēm ir jāstaigā gan ar izlaistiem matiem un gan arī sapītiem, jo tomēr lai ir tā dažādība. Lūdzu, nerakstiet komentāros, ka tā nav frizūra vai ka jums nepatīk tā frizūra. Es varu uzklausīt jūsu viedokli, bet tomēr es jums rādu tādas matu frizūras, kādas smāk uztaisīt un kādas, man liekas, skaistas. Priekš frizūrām būs nepieciešama laka, jo tomēr es nezinu, kāda jums mati, bet, teiksim, man ir slīdeni, un tas nozīmē, ka frizūra man ļoti ātri, teiksim, izjūgs. Būs nepieciešama šāda ķemīte, protams, var izmantot jau kādu, bet man ir tieši šāda, ar kuru es sakasīšu saknes, lai iegūtu apjomu, un arī var pārlīt aciņu. Tad man ir mazās sprādzītes manu matu tonī, un tad man ir daudz šādu te brūnu gumiju. Šīs man patīk ar to, ka ir ļoti noturīgas frizūras, tik ātri neizjū. Tā tikai redzat, kas daudz priekš frizūrām nav nepieciešams. Ko tur garu runāt sāksim?
notika maza ķibelīte un izlādējās kamera, tāpēc lūdzu piedodiet, ka atkal ir tāds apgaismojums, lai gan es tagad tās uzliku sīlēt un ir koša gaisma, bet vienalga apgaismojums ir mainījies, tā kā lūdzu piedodiet. Tā reizēm mēdz gadīties, ka kamera izlādējas visnegaidītākajā brīdī. Lūk, šādi izstāsts mana pēdējā frizūra. Šāds bija viss manas frizūras, kuras jums šodien gribēju parādīt. Ceru, ka jums patika, jo, manuprāt, tas nav nekas grūts, bet iztās pilnīgi savādāk nekā izlaisti mati. Tā kā ir vērts pamēģināt arī jums. Man jau laikam es vairāk patika šīs bizītes, jo it kā es jums parādīju, piemēram, divas frizūras, kur ir tā kā astes, bet katra no frizūrām iztās pilnīgi savādāk. Viena, teiksim, iztās elegantāk, otra netika. Rakstiet tajā komentāros, kur no frizūrām jums vislabāk patika, jo es lasu komentārus, tā kā droši rakstiet, es jums atbildēšu. Tāpat arī rakstiet komentārus, ja jūs gribat redzēt vēl vienu video, kurā es rādu frizūras. Tā kā man būs stimuls mācīties taisīt frizūras, jo ikdienā vispār es to tik bieži nedaru. Spiediet pirkstiņus augšā un rakstiet komentāros, ja es gribat redzēt otru video. Tāpat arī, protams, subskrēbojiet manam kanālam un nospiediet uz zvaniņu, lai pirmais redzētu manu video. Bet ceru, ka kopumā jums patika šis video. Ziniet, ka es visus jūs ļoti mīlu. Ar mīlestību jūs un Brenda V. Atā! Tā reizēm mēdz skatīties, ka kamera izlādējas Es negaidītākajām brīdī. Visnegaidītākajām.